Šodien esmu ciemos pie Klintas, un Klinta mūsu sarunā ļoti atklāti un drosmīgi dalījās savā pieredzes stāstā, kurš ir bijis gana izaicinošs un grūts. Taču neskatoties uz to, Klinta piepilda savus sapņus un jau drīzumā svinēs savas pirmās grāmatas Karaliskās putras atklāšanas svētkus. Sveika, Klinta! Man prieks ar tevi ir iepazīties un šodien tikties ar tevi arī uz sarunu. Un tādā iesākumā es ļoti priecātos, ja tu arī pati iepazīstinātu ar sevi un varbūt kāpēc mēs esam šodien satikušās un kas ir tas, ko tu vēlies nodot šajā sarunā. Mani sauc Klinta un par to, ar ko es nodarbojos, varbūt es sākšu uzreiz ar to, kas ir tas lielais projekts šobrīd, kad es rakstu grāmatu, tā ir putru recepšu grāmata Karaliskās putras, un iznāks jau pavisam drīz rudenī, bet līdz tam ir bijis diezgan garš ceļš, kopumā vairāk kā 2 gadi. Un, ja skatās vēl dziļāk bērnībā, tad arī tam visam var atrast kaut kādas saknes un sakarības. Un tas noteikti ir bijis izaicinošs posms, bet arī ļoti vērtīgs. To nevar vispār pat izstāstīt. Es aktīvi braukāju Erasmus projektos, un tā īstenībā sākās mans tāds pašizaugsmes ceļš. Un pirmās situācijas, kuras pārkāpu sev pāri, jo es aizbraucu 16 gados pirmo reizi, es nezināju angļu valodu, un, man vienmēr runāt angliski bija tāds bērnības sapnis, ko tad es vispār, ko tad visi citi jau tikai, bet es jau, nē. Un tad parādījās šī iespēja, un, man bija ļoti, ļoti bail, bet, bija atbalstoši cilvēki, un ar tulkotāju viss izdevās, un tad, esmu izbraukājusi dažādām valstīm visu to mācību procesu laikā, un mans pēdējais projekts bija kā absolventam uz Itāliju, kad es pabeidzu jau skolu, un tas bija tāds ļoti nozīmīgs, jo tur es iepazinos arī ar savu draugu, un mans mērķis arī ir dzīvot Itālijā, un tad es tur arī pēc tam vēl pastrādāju kopumā gadu, un tas man lika saprast, ko es vēlos vairāk darīt dzīvē, un pa vidam tur bija grāmata, noteikti, ka pieskarsimies vēlāk šim te, un kā es tur rakstīju, un kādas bija grūtības, bet vēl paralēli es veidoju saturu sociālajos tīklos sev, un tas, kāpēc es to daru, un kāpēc es to sāku darīt, jo es vēlējos iedvesmot, un man sākumā nebija ne jausmas, ko es rādīšu, bet es vēlējos kaut kā parādīt citu skatu punktu, kā var darīt citādāk, un es sāku ar tādām lietām, kā zero waste vai kaut ko, kā lietot mazāk plastmasu, būt dabai draudzīgākam, un ar dažādām receptēm, bet tad es nonācu līdz savai nišai, kas tad ir putras, un tad arī sākās tas viss stāsts un grāmatas rakstīšana, un paralēli es arī runāju par lietām, par kurām, manuprāt, citi nerunā, kas ir dažādas situācijas ģimenē, grūtības, kādas piedzīvo Itālijā, jo tas tomēr nav tikai par picām un aperoliem. Diemžēl man ir jābēdina. Turistam, protams, jā, bet, kad tu padzīvo, tad nē. Un kā vispār ir veidot arī attāluma attiecības, kādas ir nesaskaņas varbūt vai grūtības, un kā mēs cenšamies, un kā mēs varam, ja mēs vēlamies, un par dažādām citām ikdienišķām lietām, kur es kā jaunietis, piemēram, es vēlos uzrakstīt grāmatu, bet daudz kas varbūt, es nezinu, finanses nav vai
paralēli, ko es cenšos kā piepelnīties, jo tas, protams, ka paņēma ļoti daudz mana laika. Un stāstu arī par to, kā jūtos, ka viss nav tik ideāli katru dienu, kā varbūt izskatās dažreiz. Paldies tev par tādu ievadu. Man pilnībā jau tāds gribās šeit kaut ko pajautāt, šeit kaut ko. Tā kā es domāju, mēs tam visam secīgi arī iesim cauri un izrunāsim katru no šiem posmiem. Tad varbūt tu vari pastāstīt nedaudz vairāk par sevi, atskatoties tā 20 gadus atpakaļ, no kurienes tu nāc, kāda ir bijusi tava dzīve un kā šis ceļš ir tālāk aizvest tevi līdz šim te brīdim, par kuru tu jau mums nedaudz ieskicēji. Nu, tad pa vidam noteikti jautājums, kā ieies šajā stāstā. Es nāku no Gulbenes un vispār visu dzīvi es vienmēr esmu uzskatījusi un uzlikusi sev tādu kā masku, jo varbūt man liekas, ka arī citi mani tā redz, varbūt ģimene, kā mazā klinta, kura ir kautrīga, klusā pele, kura, sev nekad netic un ko tad es vienmēr visiem citiem jau viss izdosies, bet ne jau man. Un, es arī bērnudārzā biju diezgan tāda klusa un kautrīga, un tā es arī sev biju iestāstījusi īstenībā tā augot līdz pat pusauģu gadiem, kad es jau klusa, es jau tur tā. Es jau tur tā maliņā. Jā, un es tā īsti, es negribēju, lai mani ievēro ne klasē, ne bērnudārzā. Un, tad mēs pārvācāmies uz Rīgu, man bija kādi 6 gadi, un uz bērndārzu man ļoti nepatika iet, man bija grūti iedraudzēties. Mēs mainījām dažādas dzīves vietas, skolu arī mainīju, sāku Mežciemā, mēs dzīvojām, tur es sāku iet skolā, un tad pārvācāmies uz šeit nomainīju skolu, un tad arī uz 9. klasi atkal nomainīju skolu, jo kaut kā nebija saskanīgi ar klases biedriem. Un tad es braukāju uz Berģiem, kas bija 3 autobusi, cēlot 5 no rīta, bet man bija tā motivācija to darīt. Un ja vairāk par to, kā vispār mums ģimenē, ja runā, tad par manu tēvu, tad vienmēr ir bijušas saspīlētas attiecības jau no bērnības, kopš vispār sevi atceros, ka es viņu pat īsti neesmu saukusi par tēti. Un es arī, kad es biju maza, es, protams, neanalizēju, kāpēc. Es nesapratu, vienkārši nekad nav bijusi tāda vēlme, un es arī jau no agra vecuma redzēju, ka viņš ir agresīvs pret mammu, pret māsām, un tad jau vēlāk arī es tur pa starpai biju. Un varbūt pret mani ne tikai fiziski agresīvs, bet emocionāli. Visu laiku bija kliekšana, visu laiku bija jābūt visam pedantiski tīram, un to es redzēju, kā viņš pret manām māsām izturās, ka dažādas traumas viņām arī fiziski taisīja, un pat bija situācijas, kur man bija jāizšķir savi vecāki, jo viņi strīdējās, man vienkārši bija bail, lai mana mamma paliek dzīva. Un, un visu, ko es gribēju, lai tēvs vienkārši nebūtu mūsu dzīvē. Un es domāju, kā var tik ļoti iespaidot viens cilvēks visu, jo viņš pat neļāva man tikties pēc tam ar māsām vai ar mammas ģimenes locekļiem. Un, mamma centās tā kā tikt no viņa projām, un ļoti daudzi nesaprot, kāpēc viņa vienkārši negāja projām, bet to nevar izskaidrot tam, kurš to nav piedzīvojis, jo tā ir visos veidos tā kā vardarbība, un tev ir bail, un tev ir mazi bērni, un, tā arī, tā kā baiļu iespaidos, mēs rīkojamies varbūt neloģiski. Un, tālāk, mēs pārvācāmies uz Rīgu, tad viņš arī teica, ka viņš nedos mani mammai atpakaļ, ja viņa neņems viņu arī uz Rīgu, un tad arī sanāca, ka viņš atkal dzīvoja ar mums kopā.
Un tad bija situācijas, kur tā kā, cilvēki, man ir 2 māsas no mammas puses, un viņš tā kā vienu māsu ļoti ienīda, un pat dažreiz viņai bija jāguļ kāpņu telpā, un viņš vienkārši nelaida viņu mājās, un mamma strādāja arī naktsmaiņās, un tad tajās naktīs, kad viņa nebija mājās. Un otra māsa, viņai toreiz jau bija draugs, un viņa tā kā centās nebūt mājās, un mēs tā kā nesapratām, kāpēc. Es varbūt vairāk, man bija toreiz kaut kādi 6, 7 gadi, es atceros, līdz pat 10. Visu laiku tā vardarbība bija apkārt, un bija tādi ierobežojumi. Man vienmēr bija noteikts laiks, kurā jābūt mājās, un man nepatika, jo vienmēr man draugi varēja spēlēties ārā, un mājās visam bija jābūt pedantiski tīram, un tad man radās tas, tagad izaugot, es saprotu, ka es neesmu pietiekami labi, jo nekad nebija pietiekami labi, un vēl par to slānī pēc tam, un es tā kā savā ziņā pat biju pieņēmis, ka tā ir norma, ka tā ģimenē ir. Un tagad izaugot un redzot, kā man ir draugi ģimenē, viņš man ļoti palīdz mainīt šo ģimenes modeli, kā man likās, ka ir pareizi. Tāda visu laiku dzīvot vardarbībā, stresā un bailēs. Pilnīgi es atceros, ka man pat kāds nāca mājās, kad viņš vairs nedzīvoja ar mums. Tad man joprojām bija tā baiļu sajūta, ka viņš nāk mājās. Un, pēc tam sanāk, ka man bija 14 gadi. Es uzzināju to, ka viņš patiesībā ir izvarojis vienu no manām māsām, to, kurai bija draugs un kāpēc viņa nebija mājās. Un, tas vispār bija tāds, kā tas var būt, kā manā ģimenē. Jo vienmēr liekas, ka tādas lietas jau notiek citās ģimenēs. Un tāpat laikā tu tik ļoti esi jau pieredzis ar to, kāda tev tā ģimene ir, it kā neliekas nekas pat tik traks, un tas liekas tā kā prātam neaptverami, kad es, piemēram, eju pie psihologa un es visu šo te nostāstu. Tas psihologs vienkārši neizpratnē, kā es varu būt normāls funkcionējošs cilvēks. Bet, man jau tas liekas, kaut kā jau esam tikuši cauri un dzīvojuši un tā. Un tad sākās arī tiesas procesi, jo īstenībā sanāk, ka man māsai jau bija 24 laikam gadi, un tas ir sācies viņai no pašas bērnības, un mamma par to uzzināja tikai tad, kad viņai bija 24. Jo vienkārši tur bija atkal atkārtot mēģinājumi, kad māsai jau bija ģimene, un tas liekas vienkārši absurds, un tad viņa izstāstīja otrai māsai, un tad tā otra māsa izlēma, ka tā kā stāstīs mammai. Un tad viņas aizgājas policiju, un tad vienkārši sākās visas ekspertīzes un tiesas procesi, kas ilgst joprojām, kas liekas vienkārši kā var tik ilgi, kaut kādi 8 gadi, tas viss ilgt, un tad arī atbrauc policija un tā kā tiešā veidā izmeta tēvu no mājām. Un es zinu, ka viņš dzīvo šeit pat manā rajonā, tikai tālāk. Un palaikam viņš cenšas ar mani sazināties, bet man īsti nav tā vēlme, bet tāpat liekas negribu turēt to naidu. Un tad kaut kādos brīžos vēl iezogās tas žēlums par viņu, un tad es cenšos analizēt šīs sajūtas. Un, kā tā var būt, jo kā tik daudz viņš ir izdarījis tā kā pāri. Un, varbūt tev ir kāds jautājums līdz šim, lai es eju tālāk. Es klausos, un man tiešām arī rodas tas jautājums, jo paldies par tavu dalīšanos, tas ir ļoti atklāti un drosmīgi, un tas, ko tu arī pieminēji, ka bieži vien šķiet, ka tā ir norma, mēs tā kā pierodam pie tā, kas notiek. Un mēs nerunājam, un liekas, ka kaut kā jau dzīvojam. Un tiešām tāpēc paldies tev par to dalīšanos, jo es ticu, ka daudzi iet līdzīgām pieredzēm cauri, mazāk vai vairāk, bet saprast to, ka tas īsti nav ok. Un
tas, ko man gribējās tev pajautāt, dzirdot šo te stāstu, kas ir tas, kas tev palīdzēja ar to visu tik galā, un man ir jāsaka gluži kā tavam psihologam, ka tu šobrīd esi tik forša, atvērta, drosmīga meitene, sieviete jaunā, kas piepilda savus sapņus, neskatoties uz to visu emocionāli smago backgroundu, kas tev ir bijis. Es pati par šo domāju bieži vien, kā tas ir tā iegrozījies, ka man ir tieši radījis tas, šis viss, kas ir noticis, ir radījis to pretējo efektu, ka es vēlos darīt un sasniegt un pierādīt, un es pieņemu, jā, ka tā grāmata īstenībā ir tas pierādījums tagad ģimenei vairāk, un arī sev, ka es varu un ka tā mazā Klinta var izdarīt. Un, jā, tajā īstenībā es sāku vairāk sevi tā analizēt kaut kādos 17 gados, un es sāku, jā, tur bija sākumā arī psihologs, bet visvairāk, kas man palīdzēja, bija dažādas garīgās prakses, un dažādi cilvēki, ko es esmu satikusi šajos gados, varbūt pat uz īsu periodu, bet tie ir bijuši dažādi coachi, arī vai mentori, vai vienkārši cilvēki, kas ir ar lielu pieredzes bagāžu un vēlējušies man palīdzēt. Un tik interesanti, ka es arī nejūtos kā pati savu vecumu, es nepateicu, man ir 21, un man ir daudz apkārt tā kā gados vecāki draugi, kas ir, jā, vismaz 10 gadus vecāki, un es jūtos, jā, kā mēs esam viena vecuma. Tad arī bieži vien, kad runāju ar vecākiem cilvēkiem, tad viņi saka, ka viņi nejūt to atšķirību. Un, jā, šis man ir gan labi, gan slikti, jo es bieži skrienu, man liekas, man ir jau 21 un es neko neesmu sasniegusi. Un man liekas, man ir vēl tā kā kaut kāds ierobežots laika periods, un man ir kaut kas jāsasniedz tik šausmīgi, un tad es skrienu, un tad es nogurstu, un tad es tā kā neizbaudu to jaunību īstenībā. Un, jā, bet tie ir bijuši dažādi cilvēki, gan psihologi, coachi, kā jau minēju. Bet tev ir tikai 21, un tu jau esi sasniegusi tik daudz, tad tu tā apzinies arī pa brīdi. Es cenšos atgādināt sev. Man īstenībā ļoti palīdz šādi, kad man kaut kur uzaicina, vai es ar kādu parunājos, kas ir pilnīgi, kurš nav mans draugs, jauns cilvēks manā dzīvē, un tad es pastāstu, un tad cilvēks man tāds, wow, tu jau tik daudz ko dari, un man tāds, ai, kur tad es? Bet, jā, īstenībā, ja tā padomā, tad jā. Tā ir, un man liekas, to ir vērtīgi sev ik pa laikam atgādināt, jo tas patiesībā līdzīgi kā ar tiem iepriekšējiem stāstiem, mēs pierodam pie tās savas realitātes, mēs pierodam pie tās savas dzīves, un tad mēs sākam godā brīdī uzsvert pašsaprotamus, gan to savus sasniegumus, gan to savu cenšanos, gan to savu nepadošanos. Un man liekas, ir tik vērtīgi sev ik pa laikam atgādināt, bet hei, tā mazā Klinta un mazā Klinta tiešām sasniedz, viņa piepilda savus sapņus. Un tā patiesi ir? Jā. Jā, un ja tā turpina kā tālāk šo stāstu, tad, jā, tad sākās tie Erasmusi, tas bija no 16 gadiem, un tas ir tik vērtīgi, tas visas valstis, kuras esmu bijusi, jo katrā esmu kaut ko iemācījusies, sākot ar Kipru, tad bija Dānija, Anglija, Tenerife, Itālija, un tad vēl, citas, kur ir īsāki projekti bijuši. Bet padzīvot katrā šajā valstī, jā, tiešām no, 3 līdz 5 mēnešiem ieraudzīt, kā viņi dzīvo, tas man ir atvērs, teiksim, tā manu vispār domāšanu, atbraucot šeit atpakaļ uz Latviju katru reizi un tā kā paskatīties un novērtēt to, kas jau ir. Lai gan bieži vien gribās sūdzēties, jā, ka mums nav tas un cilvēki tādi un šitādi, bet tomēr es arī pieslēdzu to prātu daļu, kur saprot, ka īstenībā mums ir daudz kas un, jā, un es gribu iedvesmoties ar to arī tavos sociālajos tīklos, jo tiešām tas, ko Eiropa mums piedāvā šos Erasmus projektus, ir vienkārši jābrauc, jo tas ir daļa neatsverama pieredze. Un, ja pēc pilnīgi valodas var iemācīties un pēc tam satikt savu otru pusīti un veidot ģimeni kopā, tas ir vienkārši.
Un tad tā es sanāk braukāju, biju atpakaļ, tad man bija 19 gadi, un tas bija atkal tāds pagrieziens manā dzīvē, kur īstenībā es pati piedzīvoju seksuālo vardarbību. Un par šo es esmu tā mazāk runājusi, jo tas ir salīdzinoši vēl nesen, un es tā kā cenšos vēl saprast, kā tas vispār notika, jo es tik ļoti biju apzināta par tajā, kas notika ar manu māsu, un bija tāds, nē, ar mani tas nevar notikt. Un es tā kā saprotu un māku pateikt nē un tā, un tad vienkārši vienā brīdī attopos, un tas tā kā notika. Bet galvenais, ka es gribu šo tēmu pacelt, jo ir tik daudz, ir kā dažādi veidi, kā tas var notikt, un tas nevienmēr notiek tā, kā filmās mums to parāda. Arī apvārdošana un visādā tādā veidā kaut kādas rīcības arī skaitās, jo beigās to dari pret savu gribu. Jā. Un, es gribu vienkārši, lai cilvēki, sievietes, jaunas meitenes pievērš šim uzmanību, jo es arī esmu dzirdējis daudzus stāstus, un viņas to neskaita pie izvarošanas, viņas vispār tā kā bez mazvei domā, ka tas jau ir normāli, bet nē, tas nav normāli, tas ir pret tavu gribu, un mums ir jāmācās novilkt vairāk savas robežas. Un, Paturpinot šo tēmu, man liekas, kas ir super svarīga, sensitīva tajā pašā laikā. Kas ir tas, ko tu varbūt varētu pateikt, varbūt iedrošināt šīs te jaunās sievietes, lai viņas varbūt varētu nesaskarties ar šo te pieredzi? Īstenībā ir grūti tā pat, es teiktu, ka, lai laicīgi pievērš uzmanību kaut kādiem signāliem vai lietām, kas uzreiz jau nepatīk, tad vai nu par to nokomunicēt un neturpināt tālāk tikties ar šiem cilvēkiem. Vai, es domāju, ka sākumā tā ir viennozīmīga komunikācija. Bet atkal no otras puses skatoties, ja nav varbūt tas piedzīvos, tad ir grūti atšķirt, kas ir tas signāls vai kā nevajadzēs. Tīpaši varbūt, ja tās ir kaut kādas pirmās attiecības, tad vispār ir grūti pateikt, kā tad ir jābūt attiecībās. Tāpēc, bet galvenais klausīties sevī, un ja ir kaut kas, kas liekas, nē, man šis nepatīk, tad uzreiz to teikt. Komunicēt savas vajadzības, jā, tas ir tāds vērtīgs ieteikums, un laikam arī tas, ka kāds saka, ka tu jau jūti, ka kaut kas īsti tā kā nav vai nav ok, un neignorēt šīs te sajūtas. Jā, jo varbūt es pat esmu to piedzīvojusi, ka liekas, ko es tur teikšu, kaut kā stulbi vai kauns, bet varbūt tajā situācijās var arī viss beigties labi, bet jo mēs tā kā ilgāk velkam garumā un nerunājam par savām vajadzībām un nenovelkam šīs robežas, jo grūtāk būs pēc tam to izdarīt. Jo varbūt liekas sākumā, nākamreiz jau, bet tā kā drosme to darīt jau nerodās tā vienā mirklī. Un tā, jā. Jā. Paldies tev, šis tiešām tā kā, man tāds sajūta, ka tu tiešām atver tādu dvēseli un pašus savus tādus lielākos ievainojumus, un tas ir ļoti drosmīgi par to stāstīt. Paldies, ka tu to dari arī tādā publiskā telpā, arī savos sociālajos tīklos, jo, man liekas, šī tēma ir tiešām tā, par kuru mums ir jārunā, par kuru mums ir jāizglīto cilvēkus, un Jā, es jūtu, ka tā ir mana misija to darīt, tāpēc arī, iespējams, man ir šī drosme to darīt, un es esmu ļoti daudz strādājis ar to, lai man nebūtu kauns runāt par tādām tēmām, un, protams, arī mans draugs ar itāļu kultūru palīdzējis, jo viņi uz to visu skatās daudz brīvāk, vispār par seksualitāti kā tādu. Gan ģimenēs, gan vispārīgi viņi ir diezgan atvērti, un tad, caur viņu es esmu mācījusies tā kā kļūt brīvāk un runāt par to, un ka tas viss ir normāli. Un arī, uzreiz tad arī par sāpīgām lietām. Jā, jo es zinu, ka tas var kādam palīdzēt. Jā, paldies tev tiešām, Klinta, par tavu drosmīgo stāstu un dalīšanos. Un runājot un varbūt pat savā ziņā noslēdzot varbūt šo tēmu, lai mēs pārējām arī pie putrām un tādām skaistākām lietām.
man tiešām gribētos tev varbūt arī palūgt pēc tavas pieredzes, ko tad darīt, ja kaut kāda šāda situācija notiek, vai varbūt man ir kāds draugs, kuram tāds notiek, kā atbalstīt, kur vērsties, ko darīt? Jā, es ļoti labi, ja ir, protams, ģimenes locekļi, ar kuriem var par to runāt, un tu jūties droši, un tev arī notic. Bet, ja tomēr tā nav, tad tie būtu krīzes centri, es domāju. Es arī pati savus psihologus atradu caur krīzes centriem. Un, ir kaut kādi konkrēti centri vai kaut kas, ko tu varētu? Es gāju caur Martas centru. Cik zinu, arī Skalbes to dara. Un, jā, mums vienkārši tā situācija sanāca, kad es pēc tam arī caur kā psihologu slēdzieniem dabūju, kā saucās tas, kā slēdziens par to, ka es arī varu iet droši uz šiem krīzes centriem. Jā. Bet, ja ir tāds pavisam no nulles, ka tas vienkārši ir noticis un tu gribi kādam iet par to runāt, varbūt tu negribi iet uzreiz uz policiju, tad, es domāju, ir krīzes centri, jo tur neviens nenosodīs par to un arī meklēs kādu iespēju, kā var palīdzēt. Un, protams, ja ir kāds draugs, kuram var uzticēties un vienkārši to izstāstīt, lai tas tīri nepaliek sevī. Jā, meklēt šo tā atbalstu. Jā, man arī ik pa laikam uzpeld kaut kur, varbūt sociālajos tīklos, ka ir kāds speciālists, kurš vienkārši vēlās palīdzēt, un tad arī bez maksas piedāvā savus pakalpojumus kādam, tā kā noteikti var pasakot līdzi un arī Facebookā kaut vai un paskatīties. Jā, paldies, man liekas, šis ir ļoti, ļoti svarīgi, jo tā viena lieta arī, ko mēs ar tevi runājām par to, ka, jā, cilvēki nedalās, jo ir bailes, jo mēs uzskatām to par pašsaprotu un arī tāpēc, ka mēs nezinām, ko tad darīt ar šo informāciju. Tāpēc, jā, kad īsti nav vērts sākt strādāt ar to un tā kā sevi, tā kā iet vēlēs tam cauri, ja tu nezini tāpat, ko ar to darīt. Un tad vienkārši tas tā arī paliek un krājās, un tad seko nākamais notikums un tā mēs visi arī izaugam, un mēs esam speciālisti katrs savā darba jomā, un kaut kādā veidā jau mēs izreaģējam tās traumas. Un tad pastāstot varbūt tev, jo tu esi strādājis ar šīm savām arī traumām, un tagad tev ir brīnišķīgas attiecības, varbūt tu vari pastāstīt, kā ir veidojies šis te stāsts, varbūt arī kā darbs ar sevi tev ir palīdzējis veidot šīs attiecības, un visu, ko citu, ko vēlies padalīties. Esmu ļoti īstenībā pateicīga, ka man nekad nav bijušas tādas kārtīgi toksiskas attiecības. Jā, jo man ir tieši laikam gadījušies tādi partneri, kas ir pretēji vispār tam, kāds mans tēvs bijis. Bet tāpat ir kaut kādas savas lietas, kuras es piefiksēju, kāpēc, piemēram, tieši tāds cilvēks. Vai ka man ir kaut kāda sava aizsardzības mehānismi, un es, piemēram, biju ļoti impulsīva un ļoti emocionāla, un es varēju ļoti strauji tā kā sadusmoties, un tā kā tieši varbūt tas cilvēks ir tāds klusāks, un kad viņš tur nekliedz uz mani, tā kā tas bija mans tēvs, bet kad es tā kā tās lomas pamainījušās, un ka es kļūstu par to cilvēku, kurš kliedz, un tad man likās, ne, šais nav normāli, un ka es negribu to cilvēku sāpināt, un viņš to nav pelnījis, un tad, jā, es tā kā biju apzināta vienkārši, ka tas cilvēks nejūtās labi, mēs daudz komunicējām, un, jā, un, protams, arī tā pabūšana citās valstīs, kāds citur cilvēku veido attiecības, tas man pavērt vēl tā kā tā arī ir. Jā, ka vispār ir tik daudz veidu, un ka ir daudz veselīgāk veidi, kā veidot attiecības. Jā, vai kaut vai tikai tīri tā komunikācija, ka vienkārši ir atklātāki viens pret otru. Un, jā, un tad tās attiecības beidzās, un kad es aizbraucu uz Itāliju, tad arī es tā kā jutos gatava nākamajām attiecībām. Un tas, ka arī kā mēs satikāmies, tas stāsts ir tāds tīri maģisks, un es varētu teikt nejaušs, bet tāpat laikam liekas, ka nekas nejaušs nenotiek. Un kā es vienkārši iegāju vienā kafejnīcā, un tad tur mūsu acis satikās, un kā mēs abi sajūtām,
Un es vēl tur braucu 2. dienā atpakaļ, jo man bija sajūta, ka man tur ir jābrauc atpakaļ. Un es arī atceros, pirms aizbraucu uz Itāliju, bija tur pāris sarežģījumi, bet es tā kā sev pateicu, ka es ļaušos, un ja man tur ir jābūt, tad es tur tā kā aizbraukšu beigās. Un man jau bija sajūta, ka tas būs kaut kas ļoti transformējošs, tāds ceļojums. Un, tad man arī tas projekts bija uz 3 mēnešiem, bet tad es lūdzu skolai pagarināt. Un, jo tās attiecības bija tik, teiksim, svaigas, ka ar 3 mēnešiem ir par maz, lai saprastu, vai ir vērts kaut ko veidot tālāk. Un, mums abiem vienkārši tas klikšķis bija, un tad arī viņam īstenībā mūsu attiecības ir pirmās, un tad man tāds prieks, ka es jau ienācu šajās attiecībās ar tādu tā kā veselīgāku vismaz skatu un apzinātāka, un viņam nav tik ļoti bijis jāpiedzīvo tās manas emocionālās visas, kas man tur ir gājis cauri. Un, un viņš man ir ļoti palīdzējis tā kā mani piezemēt arī, un izvērtēt, ko es vēlos, un vairāk tā kā saprast, ka īstenībā es gatavs darīt ļoti daudz otru cilvēku dēļ, un tad, ja jūs abi redzat to potenciālu šajās attiecībās, un tas man arī tā kā citu skatu rada, ka citi cilvēki saka, ka mums ir grūti, vai ka ir tur attālums, tur nezinu, pat Latvijā, un tad man pašai tā vienkārši bija pusauģi gados, man likās Latvijā tur Cēsis Rīga, ļoti tālu, nevar veidot attiecības, un tad, vairāk tas, tā kā tu novērtē to cilvēku, un tu esi gatavs veltīt laiku, un, tiešām tāda liela centība, un tās sajūtas tiek attīstītas, un, Man ir tiešām prieks klausīties tavā pieredzē. Un tas rada tādu tiešām sajūtu, ka neskatoties uz to, ka ir bijusi šī negatīvā pieredze, pat traumatiskā pieredze, tu spēji veidot laimīgas attiecības. Un tas ir arī vēl viens kaut kāds tavs ceļš un sapnis, ko tu piepildi un izdzīvo. Un man ļoti, ļoti gribās turpināt par to sapni, ko tu izdzīvo šobrīd, vēl arī, neskatoties uz to, kas ir bijis kādreiz. Jā. Kā tu, Klinta, nonāci līdz šim sapnim par savu grāmatu, par putrām, kā tas viss notikās, varbūt to var iescēt. Varbūt tas ir arī kaut kā saistīts ar attiecībām vai ar tavu pieredzi, jo teici, ka saknes arī ir meklējums kaut kur iepriekš. Tad... Jā, es atcerējos tikko vienu tieši dienā, kad es iepazinos ar drauga vecākiem. Vispār ļoti interesanti, ka itāļi, tieši viņa ģimene ēd putras, bet vispār itāļi īsti neēd. Viņiem tas nav tik tā kā populāri. Un, un bija tāds pārsteigums, ka viņi ēd putras. Un es atceros tieši, ka pie vakariņu galda es stāstu to, ka es rakstu grāmatu. Un, bet tajā brīdī vēl tur bija tikai maza daļiņa no tā visa īstenībā garā procesa, un man likās, īstenībā es tā kā ātri uzrakstīšu, un es braukšu uz Itāliju, bet ir jau 2 gadi pagājuši tomēr, un tas ir bijis arī mūsu attiecībā tā kā pārbaudījums, ka es tomēr nevaru tā 1 un 2 aizbraukt tīpaši. Šis gads ir vairāk tāds, kur es atbraucu novembrī, un tad līdz šim brīdim ir ļoti daudz bijis jāstrādā tieši par un ap grāmatu, lai tad es beidzot arī varētu to pabeigt un doties projām. Bet īstenībā, kā tas stāsts sākās, ir, ka es kādos 16, 17 gados pie draudzenes regulāri paliku pa nakti, un viņas mamma gatavoja putru no rītiem. Un es tikmēr ēdu maizītes, jo es īsti nemācēju gatavot, un tas man bija tāds, ātrāk tā kā pagatavot. Un, un viņas mamma tā kā prasa, kāpēc tu neēd putras tik veselīgi un garšīgi un tā.
Man tāds, nu garlaicīgi, un tur man vēl asociējās ar kaut kādu tur sviesta pikuci un ievārjums, un vispār, nē. Bet tad es tā kā, laikam kaut kā Instagramā es jau pamanīju kaut kur ārzemju kontos, un man tāds, varbūt varētu izmēģināt. Un tad es tieši vēl pārgāju uz tā kā veģetārismu, un skolā man vairs nebija ko ēst pusdienās. Un es izlēmu, ka es tā kā tās putras vienkārši nevis ēdīšu uzreiz, kā es pamostos no rīta, es ātri vienkārši sataisīšu līdzi, apliešu tur ar pienu, tur rieksti, augļi, viss kaut kas, kas man ir mājās, un paņemšu līdzi. Un tad, kad sēdu pusdienās, man bija tāds, wow, šis ir tik garšīgi. Un vēl tajā brīdī man bija tā kā visādi kompleks par savu ķermeni, un es sevi nosodīju, man likās vienmēr, ka es esmu pārāk liela. Un tāpat laikā man ļoti gribējās saldumus. Un tā bija tāda kā laba alternatīva vismaz uz kaut kādu kā brīdi, kā tā putra dod man to saldumu. Un jā, tad es arī sāku saprast, ka labi, man prasās varbūt to šokolādes gabaliņu pievienot, bet tas ir labāk un tas nav nekas slikts, kā es pielikšu, man tā putra ļoti garšos, bet es varbūt nepārēdīšos kādā citā brīdī. Un tad es sāku ar sportu nodarboties, un es atklāju proteīnu pulverus, un tad es izdomāju to pievienot, jo man vienkārši nebija jāsaņem to proteīnu pulveru vēl somā līdzi. Un tad es pieliku putrēnu un sapratu, wow! Tā kā vēl tik garšīgi. Un tiem proteīnu pulveriem tik daudz to garšu ir arī, kad jāapnīk pamaini vienkārši. Un es atklāju tā kā īsti to savu varbūt proporciju vairāk, kura man der. Un tagad arī tā ir ierakstīt grāmatā, jo man sākumā bija īstenībā tas pat viens amizants stāsts, kā bija vienas attiecības. Tur 11 gados tas draugs atbrauc pie manis un es vārīšu putru. Bet es nezināju, kādās proporcijās ir jāvāra. Un tad beigās sanāca, ka es tā kā varēju karoti ielikt un viņi tur stāvēja un bija rītīgi ciet. Un viņš nāca pie manis un tā kā, ir jau gatavs. Jā. Es saku, nenāc virtuvē. Es nesaprotu, kāpēc. Un es tā kā liku atpakaļ un vienkārši bišķi vēl lēju pienu un vārīju pa jaunu. Un tad, es sapratu īstenībā, ka tā atslēga ir arī proporcijās, cik daudz šķidrumu tu pieliec un kāds auzapārslis tu izmanto. Un tad tas aizgāja līdz tam, ka man draugi sāka prasīt arī pusdienās, vakariņās putru, un es atklāju. Daudz man teica, ka viņiem nepatīk saldas brokastis. Un tad es domāju, vispār kā var nepatikt saldas brokastis, bet tad ir jābūt kaut kādam citam variantam. Un man tik ļoti garšoja zemesriekstu sviests, bet tāpat laikā gribējās kaut ko arī sāļu pamēģināt, ka radās man jau šobrīd populārākā recepte, kur ir tieši ar zemesriekstu sviestu un humusu un sēnēm un sojas mērci un tur gurķis, tomāts un cilvēki tiešām brīnās, kā var šīs sastāvdaļas iet kopā, bet ir nenormāli garšīgi. Un tā arī sāka rasties kā jaunas receptes. Un tad sanāca, ka arī caur vienu savu draudzeni es nokļuvu pie kouča. Un pēc šīs sarunas bija tik, tā saruna bija tāda jaudīga, ka man uzdevu vienkārši jautājumu, kāpēc nesākt tieši to grāmatu arī rakstīt pēc sarunas, un es tur nevarēju saprast, vai tad man to grāmatu tā kā rakstīt vai nerakstīt. Un tad es uzrakstīju pirmo recepti, un pēc tam arī kaut kādu pusgadu neko nerakstīju. Bet tā sajūta, kas jau varu draugiem teikt, un kad es rakstu grāmatu, man jau bija tāds, kā lepojos. Un tad es arī sāku jau vizualizēt, kad es gribētu, lai tā grāmata ir gatava. Labi, pēc 2 gadiem. Tas nozīmē, ka jāsāk tagad. Tad sanāk, ka man bija 19. Un tad es tur vizualizēju, kā tas viss atklāšanas pasākums un kā tas viss notiks. Un tagad jau liekas, bet tas ir tik tuvu. Un tad es sāku... tad es iepazinos ar... vēl viena sievieti, un mēs kļuvām ļoti tuvas, un viņai tieši bija pieredze
tā kā grāmatu rakstīšanā, maketēšanā, un tajā visā viņi man izvada cauri, kā tas ir jādara, un, jo man tiešām nebija ne jausmas, kā vispār grāmatu raksta. Kur to raksta? Es nezināju, ka vienkārši Wordā var rakstīt. Es tieši gribēju tev prasīt, kā. Jā, vienkārši Wordā sāc rakstīt, un tev nav jāuztraucās pat par kaut kādām kļūdām, jo tas viss tiek pēc tam labots. Un es arī nezināju, tā kā, ka var izdot pats, vai var iet caur izdevniecību, un tad viņi man to visu izstāstīja, un es nesapratu, un viņi man vēlreiz stāsta. Un tad, jā, par to esmu ļoti pateicīga, jo es nezinu, vai bez viņas arī šī grāmata būtu, varbūt vēlāk tikai, bet, jā, jo tur ir daudz tādas nianses, kuras arī īsti nekur nav rakstītas, un tu pats tur ej cauri, un katra jau tā grāmata ir individuāla, un tomēr ar recepšu grāmatām ir citādāk. Un te arī tā mazā klinta, kurai tagad ir jāzvana un jāiet tur pie izdevējiem un pie atbalstītājiem. Un tas viss bija tāds labs pārbaudījums. Un, jā, vajadzēja būt drosmīgai, un tad mēs sākām arī fotografēt. Viens draugs ir fotogrāfs, un tad es viņam palūdzu, varbūt varu viņa kameru aizņemties, bet man nav vispār saprašanas, kā to kameru izmantot. Es tā kā ar telefonu tikai māku. Un, jā, viņam bija tāds labi, tā kā forša ideja, un, jā, es tev, protams, iedošu kameru. Ļoti ātri sapratu, ka es pati nevarēšu safotografēt, jo pirmkārt ir ļoti grūti vienam cilvēkam to izdarīt. Jo, ir daudz detaļas, kuras viens nepamani, un tad tu esi nogurs arī, un tad vismaz ir tas otrs, kurš vēl var izvilkt to visu procesu. Jā, un tad mēs sākām domāt, kāda tā ideja. Man tā ideja kaut kur tā kā galvā bija, bet tā ļoti miglaina, es nevarēju saprast, kā es vēlos, un vispār kur to darīt, jo sapratu uzreiz, kad studija būs dārgi, un jā, un tad es skatījos, kas man ir vispār pieejams, un es saprotu, man ir man istaba. Jā. Un, jā, tieši šeit, kur mēs atrodamies, arī viss pilnībā tapa, un pasūtījām visu, kas ir vajadzīgs, tur lampa un visas tās fotografēšanas lietas, un tas bija tāds pirmais lielais ieguldījums. Protams, man bija bail to darīt, un pirkt jau varbūt nevajadzēs. Viss notika tepat manā istabā, un tepat uz vienīgā baltā galda, un tad mēs ņēmām šādu te, teiksim, dēlīti, ne dēlīti, bet galdiņu, kur ēdienu liek virsū, un tas bija tāds vienīgais, ko mēs varējām atstutēt šeit, kā mēs viņu vēl pielīmējām apakšā, lai viņš nekrīt nost, un tad mēs te atstutējām, pārlikām audumu, un tad mēs visu sataisījām, un tad tā putra arī stāvēja. Un tur izdekorējām, un tad kreisajā pusē bija tā gaisma, te bija tas atstarotais, un tad te bija kamera, un tad mēs visu arī grozījāmies apkārt istabā. Jā, paralēli es to tā kā grāmatu tur kaut ko rakstīju, tās receptes. Man īsti nepatika Excel faili, un tad es vienkārši rakstīju, tā kā tas grāmatas skelets radās vienkārši uz šīm papīra lapām, un tad es rakstīju, kādas receptes, tad es tur taisīšu. Šī jau ir otrā versija, bet tāpat, teiksim, to vismaz pusotru gadu noteikti šīs lapas ir izturējušas, un pēc šīm arī mēs vadījāmies, kas ir jāfotografē tālāk. Un mēs izdomājām, ka mēs vienkārši ņemsim audumus tā kā par fonu. Mēs braucām tur pirkt dažādas audumu bāzē. Un tā kā mana mamma arī ir šuvēja, mums ir ļoti daudz audumu mājās. Tā kā bieži vien pat noderēja, ka kaut kādu vajag citu krāsu pamainīt. Un tad mēs domājām, tādi zīdīgie materiāli, tur atlas, tur tādi, lai izskatās karaliski. Un tad mēs sapratām, nē, tas tur tomēr par daudz spīd, un tur kamerā atspīd, un tā. Tā kā daudz nianses mēs iemācījāmies caur šo, un caur to darīšanas arī. Jā, jo mēs pat izveidojām atsevišķu nodeļu grāmatā, kā fotografēt un dekorēt putras. Tas vairāk tā ar telefonu, jo tomēr lielākoties cilvēki grib skaisti iepostot tur sociālajos tīklos. Tāda viegli, tā kā varbūt, kas ir jāņem vērā, kas mums jau liekas pašsaprotami, bet es ticu, ka daudziem cilvēkiem, viņi nezin, ka tur fonā varbūt, kam ir jāpievērš uzmanību un kādai gaismai ir jābūt.
Un paralēli es sāku iet uz izdevniecībām. Un arī šeit tas tik viegli nebija, kā es domāju. Man likās, aiziešu pie pirmās izdevniecības un viss būs. Bet īstenībā sanāk, es gadu kopā meklēju to izdevniecību. Veselu gadu. Kā tu nepadevies? Pa vidam es biju Itālijā, man bija laiks vēl atslābt. Bet šis ir īstenībā tāds interesants brīdis, kur es tā kā jūtu, ka tai grāmatai ir jābūt jebkurā gadījumā, un ka nav variants. Jau tik daudz izdarīts ir, kad nevar būt, ka vienam šī ideja nepatīk, vai kā. Jo es vienkārši sapratu arī, ka es pati nevarēšu izdot tomēr, jo tur ir jārēķinās ar to, ka tev pašam tās ar papīriem viss ir jāizdara, tur reklamēšana pēc tam, un tās grāmatas kaut kur ir jāglabā arī. Un tur es tā kā domāju uz ārzemēm, jau toreiz, tad es sapratu, ka labi, man tas nederēs. Un tad es meklēšu izdevniecību. Un pirmā izdevniecība, kur es atradu, es aizgāju un tur, saņemos to drosmu un prezentēju. Un viņi man pasaka, nē, jo es tā kā ar saviem sekotājiem Instagramā neko nepārdošu. Un tas man likās tik netaisnīgi, kā var, ja ideja ir tiešām laba, kā var sekotāju dēļ tā vienkārši atteikt. Bet, es saprotu, ir dažādas izdevniecības, kas katrai ir savi tā kā modeļi, kā viņas strādā. Un, un tas man tā varbūt tajā brīdī iesita sirdī, bet pēc tam... Kas tev palīdzēja pēc tā pirmā tāda atraidījuma tomēr turpināt? Tā iekšējā sajūta, ka ir jābūt jebkurā gadījumā. Un ka, ne jau es padošos, ne jau. Un tad ne jau tā mazā klinta tagad jau iesākusi tos lielos darbus un tagad padosies. Un tad, es gāju uz nākamo, un nākamā teica, ka ideja ir laba, bet nav finansējuma. Tad, vēl bija pāris izdevniecības, kuras arī pateica, ka ideja ir laba, bet vienkārši nav finansējums. Un tad es nonācu šī gada janvārī pie izdevniecības avots, un mums uzreiz kā izveidojās tā komunikācija, un viņi bija gatavi strādāt pie tā, lai, tad arī, ja vajag popularizēt, tad lai arī mani popularizētu, un tad, lai tā ideja, tās putras vispār tiktu kā tādas trendīgākas būtu. Viņi saredzēja potenciālu šajā un redzēja, ka man acis deg par to. Un tā mēs sākām sadarbību. Un viņiem bija tā ideja par meistarklasēm. Un tad arī mēs sākām pilnīgi no nulles, nezinājām, kā tās meistarklases vispār. Kurš nāks putra meistarklases? Taču putras tik viegli uztaisīt ir, tik viegli, bet tik sarežģīti. Bet kurš nāks un kurš par to maksās? Un mēs, tā kā arī veidojām ar mērķi savākt priekšgrāmatas, jo tomēr tas arī nav, kopumā lēts process, un tas ir ļoti laikietilpīgs, un sanāk, ka šos 2 gadus esmu tikai ieguldījusies, bet, tāpēc, ja tas būtu tikai par naudu, tad es jau sen būtu padevusies, tā kā man tam ir dziļāks mērķis, sākot ar to, ka es vēlos iedvesmot vispār ēst putras un pamainīt kādam varbūt, to, kā viņš ēd savas brokastis, varbūt tas var kļūt par tādu kā ģimenes tradīciju. Bet arī tas, kā savus mērķus, lai sasniegtu, nav nepieciešama ne studija vai kaut kāda, advancētas kaut kādas tehnikas un tā, ka tu vari sākt ar to, kas tev ir pieejams, un tā pamazām tā kā veidot to visu. Un man gribās tiešām, laikam, tā kā tādu mirkli iepauzēt šeit un tā kā vēlreiz pateikt, ka tu vari sākt piepildīt savus sapņus ar tiem resursiem, kas tev ir pieejami un pamazēt to sapnīti audzēt aizvien lielāku un lielāku. Jā, es pilnīgi piekrītu un protams, ka sākumā ir tās domas, man vēl kā perfekcionistei gribās, lai viss jau ir uzreiz, bet tad es arī saprotu, ka no kurienes tas stāsts rastos. No tā, ka es tur lielā studijā advancētā esmu visu uztaisījusi, vai kāds vispār vēl manā vietā to ir izdarījis. Nē.
tieši tas arī cilvēkus īstenībā iedvesmo, ka es te čubinos savā mazajā istabā, kas man ir sporta zāle reizēm, virtuve un fotostudija un viss kopā. Un, tiešām es arī novērtēju, kad man šie cilvēki visi uzrādās apkārt un kad Nils fotogrāfs grāmatas, ka viņš piekrita šajā visā mesties, jo skaidrs, ka tas arī paņem viņa laiku, kad viņš arī nevar īsti tos darbus tā kā menedžēt, jo mums ir jāfotografē visu laiku. Un tad mums bija tā kā pauzes tur dažus mēnešus, tad es biju Itālijā, un tad mēs atkal atsākām, un tad, kad es biju Itālijā, man bija ļoti smagi tur, jo es vai vienu brīvdienu nedēļā un kaut kāds 10 stundu maiņas, un es dzīvoju tā kā pagrabstāvā sanāk, un tur nebija loks, un tad tur vienkārši 4 baltas sienas, un vēl ar citiem cilvēkiem. Un tad es tur sēžu, rakstu to grāmatu, vēl saņemu atteikumu no vienas izdevniecības, man likās, tā kā, ja šitais nekur neaizies, nevar tā būt vienkārši. Un, tad es, kad man beidzās šis darba līgums, es zināju, es braukšu uz Latviju, un tad man tas ir jāizdara. Un tad likās, tik maģiski tiešām, ka es savu izdevniecību atradu īstajā brīdī, un viss salikās vienkārši, un kad es saprotu, man tas gads bija vajadzīgs, man tas mācīja to nepadošanos un pacietību, jo man pacietība pieklabo. Un, tas pats fotografēšanas process īstenībā arī tik interesants, bet ne tik viegls, jo tomēr kopā ir 50 putras, un es īstenībā nestādos priekšā, kā citi recepšu grāmatu autori spēja safotografēt šos ēdienus, un kur viņi dod tālāk tos ēdienus, kam. Un, jo tā kā visa virtuve ir vienkārši aizkrauta, viss ir netīrs, un mēs dienā sākumā vēl 5 putras varējām nofotografēt, bet tas jau bija ļoti daudz, jo mēs uz vienu putru kaut kādas 2-3 stundas aptuveni. Tur saproti, lai neatkārtojās tur visādas detaļas, un tad tajā vakarā jau kājas sāp, mugura sāp, tu gribas raudāt, tu visu dienu ēd tikai putras, jo tur nav laika vēl kaut ko gatavot, un kādam jau tās putras ir jāpēd. Tad draugi sāka braukt ciemos palīdzēt apēst, tad man pat Instagramā sekotāji arī rakstīja, ka mēs varam atbraukt. Un tas man bija tāds, tā kā tas ir rītīgi forši, bet es apzinos, ka tas vēl viens cilvēks ir atbraucis tomēr, un kad es nevaru tur raudāt vai kaut ko tur bļaustīties par to, ka nav tā, kā man gribās. Bet tā kopumā tas process tiešām ir bijis interesants un piepildīts, un tiešām daudz mēs esam iemācījušies, un, es nezinu, vai es to gribētu darīt vēlreiz, ja es rakstītu otro grāmatu šādos apstākļos, iespējams, jo tad būtu advancētāk, bet tā kā pirmai grāmatai vai kādam pirmajam mērķim, ko tu vēlies sasniegt, tev tiešām nav vajadzīgs tur tas viss tur uzbūvēts ideāli. Un, un tad nobeidzot vairāk šo stāstu, tad arī tapu otrā meistarklase, un arī ļoti skaistā lokācijā, par kur es varēju tikai sapņot agrāk, un vispār tās meistarklases, es gribu iedvesmot ar to, ka es vienmēr esmu bijusi kautrīga, lielākā prezentācija ir bijis klases priekšā, ar trīcošām kājām jau tad, un kas tiešām neesmu publiski runājusi, kur vēl pasākumu vadījusi, un tad šīs Man vispār neticās klausoties tevi, cik runā. Tas ir bijis liels darbs, tas ir, jau tev plēc. Jo tiešām es nevarētu šitā brīvi runāt kameras priekšā vai kaut kur filmēties. Man pat reizēm, tā kā lielākās kompānijās jau bija nērti, un tad... kā es gatavojos, tepat arī istabā staigāju turpu šurpu, gatavojos, lasīju tā kā to prezentāciju no galvas mācījos, un es darīju tā, ka es audio sev pati ierakstīju, un tad no tā, ko es rakstīju, es pēc tam Wordā vienkārši. Un, jo tādāk es to savu stāstu nemācēju salikt tā, lai vispār ir saprotami tajā pusstundā. Un tad,
Jā, tas viss man ir palicis, lai ir ko atcerēties arī vēlāk. Nevarēju iztēloties, kā es runāšu 30 cilvēku priekšā, un viņi visi būs atnākuši pie manis. Un man liekas, tā ir ļoti liela atbildība. Un kad, ja es kaut ko neizdarīšu pārāk labi, vai arī visam ir jābūt noslīpētam profesionāli. Un tad es vēl iepriekšējā dienā draugam zvanu un es raudu un es saku, es to nevaru izdarīt. Un tad viņš tur ar savu mammu arī cenšās no Itālijas man atbalstīt. Un tad bija tā pirmā meistarklase un viss izdevās. Un es sev vienkārši pateicu, ka es gribu būt tāda, kāda es esmu patiesa. Un ja man gribās raudāt, es raudu. Jo man ir bijis tik daudz jānospiež savas emocijas, visu bērnību, ka es ar to vienkārši nevēlos darīt. Un es gribu, lai cilvēki vairāk izrāda savas emocijas un nedomā, ka viņiem ir jābūt ar akmens seju un ka tas ir tas kaut kāds pareizais. Tā kā, un tad tepat jūlijā mēs arī pabeidzām fotografēšanu, jau bija grāmatas vāka fotosesija un makets ir pusceļā, tā kā drīzumā rudenī arī būs. Jej! Super, fantastiski tev, Klinta, tavs stāsts patiesi iedvesmo un tie apstākļi, kas tev ir bijuši gan emocionāli, gan fiziski, un tas, kā tu neesi padevusies savā ceļā, un tas, ko es arī sadzirdēju, ka kaut kādos dzīves brīžos tu patiesi bijusi tas cilvēks, kurš kaut kādos brīžos tā kā ir domājis, ka vai nesanāks, vai ka es nevaru, bet te pašā laikā tev vienmēr ir bijis tas dzinulis. Un man prieks arī par tiem cilvēkiem un to atbalstu, kas tev ir bijis tavā ceļā, lai tu tomēr sasniegtu šos savus sapņus un mērķus. Es vēl gribu arī piebilst, kad par tā kā darbu, kā to vispār apvienot, ja kāds vēlās rakstīt grāmatu, protams, atkarībā kāda tā grāmata ir un tiešām kādi ir tie apstākļi, varbūt tur var lielāku palīdzību dabūt no apkārtējiem cilvēkiem vai kā, bet es tā kā sanāk Itālijā iekrāju šo naudu ar mērķi, ka es atbraukšu uz Latviju un lai es to grāmatu arī varētu tiešām pilnvērtīgi pabeigt, jo tā bija tā kā, vesela darba diena, pat vairāk fotografēt, un ja mēs vairākas reizes nedēļā to daram, tad tur īsti pat nesnāca laika strādāt kaut kādu citu darbu, lai nopelnītu. Un tad tas, ko es darīju paralēli, bija vienkārši tādi promo darbiņi, kur tu aizēji un tur snikeri dod veikalos vai orbit košļenes. Un es gribu ar šo tā kā iedvesmot, ka tev nav jāuzliek kaut kāda, varbūt, ka tev ir nepieciešams kaut kāds prestižs darbs, tāpēc, ka es nezinu, es tur rakstu grāmatu un es tur nevaru atļauties tagad strādāt tādu, varbūt, vienkāršāku darbu, ka tā pilnīgi noteikti nav. Un jebkurš darbs ir vērtīgs, un ja vien tas ir, tavos dzīves apstākļos atbilstošs, un tev tas ir pieņemami, tad kāpēc ne? Tas neko par tevi nepasaka, tas tieši parāda to, ka tu vari darīt visu, un ka tu esi vienkārši atvērts cilvēks, tā kā ķer iespējas, un tas jau nenozīmē, ka tu visu dzīvi strādāsi tādā darbā, tā kā, jo to esmu dzirdējusi arī no daudziem jauniešiem, ka, kur tad es tur tagad tieši tādu darbu strādāt. Patiesi, cik daudz patiesībā ir tās iespējas, cik daudz ir to ceļu, un ka mums ir jābūt vienkārši atvērtākiem, un arī saprast to, ka tas, ka varbūt es to daru kaut kādu vienu dzīves posmiņu, jo varbūt tas man ir vajadzīgs vai tajā brīdī nepieciešams, lai es varētu īstenot to savu citu sapni, ka tas vispār neko nepasaka par tevi kaut kādā sliktā nozīmē vai kaut kā pazemina tavu vērtību. Absolūti nē, bet tieši tā kā saki, vēl vairāk parāda to, cik atvērts tu esi un ka tu patiesībā, man liekas, dziļi sirdī ļoti sev tici. Es tieši pamanīju to tavu uzrakstu, tici sev, ka tu patiešām sev tici un zini, ka šie ir kaut kādi posmi, šie ir tādi pakāpieni, kurus es savā dzīvē veidoju, bet es zinu, kāpēc es to daru un tāpēc es sev ticu. Jā, un, protams, ka man arī vēl šobrīd ir tā, ka, ir sev jāatgādina to, ka es tiešām drīkstu to darīt, ka es pati sev dod atļauju.
tas neko par mani nepasaka, jo es arī saskaros ar tām lietām ikdienā. Visu laiku gribās, piemēram, noslēgties un tur neiet ārā no mājas. Un tad man kur tad ir tas mans ekstravertums vai kaut kas. Bet, es esmu introverts, bet tad, kad es tieku un daru to, kas man patīk, tad man patīk runāt, man patīk ar cilvēkiem strādāt. Tā kā ar forši sevi iepazīt no šādām visādām pusēm. Pieredzēm, kas parāda aizvien vairāk šo te tavu daudzšķaut. Man vienmēr grūti iet ar šiem vārdiem. Jā, parādīt šo te tavu dažādumu un šo te krāšņoto pusi. Jā. Noslēdzot mūsu šodienas brīnišķīgo sarunu. Tiešām, pirmkārt, paldies, man tāds personīgs, jo es jūtos ļoti, ļoti iedvesmota no tava stāsta. Vēl vairāk tiešām ticēt sev, ticēt saviem sapņiem, apzināties to, ka tu patiešām vari sākt doties lielu sapņu virzienā ar maziem solīšiem, noņemt spiedienu no sevis par to, kā tas būtu jādara vai nebūtu, un vienkārši darīt un uzticēties. Tās ir tās, laikam, manas galvenās atziņas, ko es paņemu no šīs sarunas, bet es vēlos dzirdēt arī tavas atziņas, un varbūt arī tādu novēlējumu, ko tu varētu teikt tiem, kuriem arī ir kaut kāds sapnis, varbūt par grāmatu, varbūt kāds citādāks, bet ir šīs te bailes, ir šie te ierobežojumi, limitācijas, vēl kaut kas, kas viņus attur. Kas ir tas, ko tu gribētu šiem cilvēkiem pateikt, lai iedrošinātu viņus tomēr spērt šo te soli savu sapņu virzienā? Vai tik garš jautājums liekas? Centīšos atcerēties. Bet sākumā es arī gribu pateikt tev paldies, ka uzaicināji mani un, jo man tāds lieta, kas pild savu misiju, un tad es varu nodot pēc iespējas tālāk šo te ziņu caur dažādiem avotiem un šo te stāstu. Kā paldies tev arī, un ko es varbūt sev paņēmu, es izgāju cauri noteikti savai dzīvei, un vēlreiz pārliecinājos par to, ka viss ir iespējams, un cik daudz mēs paši stāstam sev kaut kādus stāstus par to, ka mēs nevaram, vai mēs tur pārāk mazi, vai tur kaut kas nav, bet patiesībā jau nav nekas tāds, ko kāds ir pateicis, kā vajag darīt. Arī tāpat neviens nav īsti uzrakstījis, kā ir jāraksta grāmata, ka katrs tiešām var atrast to savu ceļu un galvenais nedomāt, ka kaut kas ar tevi ir nepareizi vai tu kaut kā ne tā dari. Jo, ja tas beigās aizved līdz rezultātam, tad viss ir kārtībā. Šeit arī bija tāds svarīgs brīdis, kas bija decembrī, iespēja būt žurnālā ar putrām. Un tad ir tāds pirmais tāds brīdis, ka es sapratu, ka tas tiešām notiek un tas realizēsies. Un tas, ko es gribētu nodot, ir tā uzdrīkstēšanās, jo tad, kad tu vienreiz uzdrīksties, rodas, vienreiz, divreiz, tad tu sāc tā kā ieiet tajā sajūtā, tu saproti, tev tas adrenalīns rodās no tā, kad pilnīgi acis sāk degt, kad tu dari to savu lietu un tev, tā kā, ja tu vēl redzi, ka tev sanāk, vai, ja pat nesanāk, tad tas arī nekas. Man tā, piemēram, ir ar tieši šo ceļošanu, ka man pilnīgi acis deg, kā man ir kaut kāda iespēja kaut kur aizbraukt projektā. Un tas ir tāds tiešām tāda kā uguntiņa tevī, kaut kas deg, kaut kas tev neļauj sēdēt mierā, jo tu zini, kādas pieredzes tu vari iegūt, kādus cilvēkus satikt. Un vēl tā kā ar to, ko tu iegūsti, turpināt citus iedvesmot. Un tad tiešām tas tāds novēlējums ir uzdrīkstēties. Un pat, ja bail, tāpat uzdrīkstēties, jo tas jau viss ir tikai tāds, mūsu prātos, jo beigās, dzīves beigās varbūt arī par ko tu domāsi un ko tu nožēlosi, to, ka tu uzdrīkstējies vai to, ka nē, to es tev vienmēr saku. Un tad, parasti arī sakot tā darbība. Un, ko vēl es gribēju teikt? Arī sapņot tā, kā ietrīcās sirds, un kad tas piepildās, tad arī ir tās prieka asaras.